Esiet sveicināti, cienījamie radioklausītāji, priecājamies ar jums tikties raidījumā Laika zīmes pie mikrofona Tauvalds Tauberks, un šodien turpināsim lasīt Lūkas evaņģēlija 9. Nodaļu. Un sveicinu šodien studijā Latvijas Vasarasvētku draudžu apvienības goda bīskapu Jāni Ozoliņkeviču. Sveicināti! Rīgas svētā Jēkaba katedrāles priesteri Renāru Birkovu. Labdien! Ja tu esi, tad tas nozīmē, ka Andris ir Latvijā, jeb nav Latvijā? Andris ir Latvijā. Slavu Dievam, dzīves un vesels. Pēc pēdējām ziņā. Tad ir labi. 7. Dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti! Latvijas evaņģeliskās luteriskās baznīcas Rīgas iecirkņa prāvestu un Rīgas vecās svētās Ģertrūdes draudzes mācītāju Kristu Kalniņu. Labdien! Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku mācītāju Edgaru Godiņu. Sveicināti! Vēlos lasīt vienu pantu iepriekš. Mums ir paredzēts sākt no 7. Panta, jo mēs pagājušajā redzījumā tā apstājāmies. Bet atcerēsimies, pagājušajā reizē mēs runājām par to, ka Jēzus izsūta savus mācekļus un saka viņiem, dod uzdevumu, neņemt neko līdz, iet un sludināt evaņģēliju. Un 6. Pantā mēs lasam. Un izgājuši viņi apstaigāja visus ciemus sludinādami, visur prieka vēsti un dziedinādami. Un tad, bet, tetrārhs Herods par visu, kas notika, dzirdējis, nezināja, ko domāt, jo daži sacīja, ka Jānis esot uzcēlies no miroņiem. Bet citi, ka Elija esot parādījies, vēl citi, ka kāds no senajiem praviešiem esot augšām cēlies. Un Herods sacīja, es esmu Jānim nocirtis galvu, bet kas šis tāds ir, par kuru es dzirdu tādas lietas? Un viņš meklēja izdevību viņu Jēzu redzēt. Interesanti. Un man liekas, ka tas tā vienmēr notiek. Kā ir viena puse, jeb vieni spēki strādā, jeb vienu spēku iedvesmoti, jeb vadīti, tad tūlīt nāk dažādas šaubas, bet pagaidu, kas tas ir, kas tas ir, kas tas ir. Lūdzu, bēļu. Jo, man liekas, ir interesanti tas, ka šāds iestarpinājums vispār atrodas. Ja, jo mēs zinām, ka Lūkas kā cilvēks, kā ārsts, kā pētnieks, kā vēsturnieks, ka viņš raksta evaņģēliju izpētot liecības, salīdzinot tā tālāk. Un līdz ar to, tad mēs varam teikt, kas tad tas ir bijis pa cilvēku, kas ir pateicis, ka Herods kaut ko tādu ir domājis. Tātad, ja arī to aptauja vai Kristus sekotāju vidū ir bijuši cilvēki no Heroda pils, acīm redzot Herods par šīm savām domām savā galmā vai kur viņš ir sarunājies. Tā ir tāda viena lieta, kas man liekas ļoti, ļoti interesanti. Otra ir, ka mēs redzam, ka tas nav tikai, ka tas, ko mēs lasām, ka tās nav tikai tādas varbūt, kas tur notiek, ja kaut kas notiek, kaut ko pilsēta runā, cilvēki runā, pienes viņam ziņas, acīm redzot kaut kādu ziņotāju, ja, un ka tā ir kaut kāda tukša ziņkāra vai kaut kāda tāda apmierināšana. Mēs varam atcerēties ar visu to, ko Herods, protams, ar Jāna Kristītāja beigās izdara, un kādēļ viņš to izdara, ja, ka Herods labprāt klausījās Jānī Kristītāju. Ja? Tas, ka viņam nepietiks spēks sekot, uzticēties un visas tās cilvēciskās grēcīgā cilvēka ambīcijas noved pie kāda rezultāta, bet Herodam patika klausīties. Un es domāju, ka tas steikums šeit ir tomēr tāds ļoti nozīmīgs, ka viņš meklē iespēju to redzēt vai sastapt. Tātad, ja kaut kādā veidā Jāņa teiktais viņam neļāva mierīgi dzīvot. Bet, Krist, pēc šāda teksta, tagad Jānim Kristītājam ir nociest jau galva, un tagad, piemēram, tu, un tev tagad grib redzēt, tas, kurš nocirt Jānim Kristītājam galvu.
Jā, nu tas ir tāds liels paradoks. Es domāju, mēs varētu paskatīties droši vien ne tik tālā vēsturē un tuvākā, ka ir bijuši daudz cilvēki, kas ir darbojušies pret Kristus sekotājiem, ja, un līdzīgi nogalinājuši un vajājuši un tā tālāk. Un tad, ja, kā mēs sakam, ja, Dieva žēlastība ir ar to abrīnojumu, un Dieva prāts ar to ir augstāks par cilvēku prātu un saprašanu, ka arī šo cilvēku vidū ir cilvēki, kas atgriežas un piedam ļoti paties un dziļi. To mēs varbūt nevaram attiecināt šajā ziņā nu, par Hērodu, ja, jo mēs neko par viņu nezinām, kādā veidā tas viss tālāk notiek, bet katrā ziņā, nu, jā, tas ir paradoks, ja, kad tomēr cilvēkā, kurš ir iznīcinājis Jāni Kristītāji, viņā, es nedomāju, ka tās ilgas ir, nu te ir vēl viens upuris, ko es te varētu, jā, kaut kā, jā, ievainot vai nožmiegt, jā. Bet savu veidu bailes tur izpaužās. Protams, protams, nu, man liekas, ka tas ir tas viss kopā, tas mikslis, jā, kā cilvēki no pasaules vispār skatās uz šādām lietām, jā, ka tur ir bailes, ka tur ir no viens puses, varbūt arī, protams, ziņkāra, bet tai pašā laikā kaut kur dziļi iekšpusē, nu, kaut ko jau tāda vēseli mums saka priekšā, kaut kas tur priekš tā cilvēka arī ir, nu, tāds svarīgs. Jā, lūdzu Viestru Paradonu. Jā, nu, paldies, ka es jau šeit iezīmē ir interesanti, daži panti un tāds it kā, jā, varbūt pat īsti vietā, nevietā. Mācekļi izsūtīti ir sludinājuši, dziedinājuši, lielas lietas notikušas un acīm redzot tur Heroda pilī viņa galmā visā tādā apkārtnē kaut kādas ziņas ir ienākušās un viņam ir zināms un arī Herods dzīvo savā laikā. Es domāju, mēs jau iepriekš runājam arī par to, ka Jēzus jau nebija vienīgais ar šo mesiānisko vēsti un apliecinājumu dažne dažādi. Tipi tur parādījās un arī mēģināja Herods, manuprāt, arī zina par šīm mesianiskajiem tekstiem ilgām viss, kas notiek. Tieši kā viņš jautā vai ne, mēs jau nezinām, bet ir interesanti tas, ka interesanti ir, viņš sāk klausīties, ko tad cilvēki runā, un manuprāt, ir interesanti arī tas, nu labi, Jāni, cilvēki pazina Jēzus, tā ir atšķirīgs. Viņi saka, redz, daži saka, nē, tas ir Jānis augšām cēlies. Un kas tieši? Nu, varētu domāt, ka tas Jāņa gars, viņi redz, ka tas pasludināšanas gars vai kas nāk līdz, kā kādreiz tur Elijas gars, Elijas gāja vai kaut kur. Jo cilvēki ir atšķirīgi, kā tu var teikt, tas pats augšām cēlies. Herods saka, pagaidi, Jāni, mēs galvu te nocirtu, vai ne? Viņš īsti arī nav tāds tik... Tev, nu, prāt, nezinu, no kā Herods baidījās? Es nezinu, vai viņš tieši baidās, vai kaut kur, nu, kaut kur jau ir, nu, kas ir, viņš zina, mesianiskā vēsts, nu, kas tad ir mesija, ko tad tā laika cilvēki gaida, jauna valdnieka. Herods ir valdnieks, provinces pārraugs, viņš ir, no tā dzīvo, tur ir viņa ienākumi, tur ir viņa slāva, tur ir viņa, nu, tā būtība, viņš taču ir valdnieks. Kas tad ir, ko tad gaida Jēzus dienu? Viņi jau negaida garīgi tik daudz, viņi gaida kārtīgu Dāvida valsts atjaunošanu, šitos te okupantus pie vietas, pārņemt varu, naudu, taisīt savu biznesu. Herods jau ir visā tajā situācijā, tāpēc ir tur nāk, cits saka, tas ir Elija vai ne, atkal viens no tur pravietojumiem par mesiānisko laiku vai kāds no praviešiem, tāpēc viņš saka, man vajadzētu pašam apskatīt, kas tas tāds ir. Es domāju, ļoti arī normāla reakcija, kad ja tu esi kaut ko dzirdējis, viņš grib pats redzēt, kas tad tur tajā Jēzu tik liels ir un tik varens. Bet tā bailes, es domāju, tā nāk līdz ar to neziņu, jo nu, es nezinu, mums tā pat ir, nu, ja tā runājam cilvēkiem, varbūt pašiem ar kādreiz, nu, nāk tā Dieva valstība ienāks, un ja viņi tā redzamā veidā, nu, vai tad mēs tā drusku arī neesam neziņā, bet kā tur būs? Kā būs? Kā mainīsies? Tā mūsu ierastā vide aiziet. Ko tu Renār domā? Herods gribēja redzēt Jēzu. Mēs arī dzirdam to, ka daudz kur evaņģēlijā, ka Jēzu daudz grib redzēt, daudz grib satikt, var teikt, katrs no viņa kaut ko grib. Piemēram, arī Zahejs gribēja redzēt Jēzu, ja?
Jēzu gribēja redzēt un satikt arī sieviete, kas slimoja, gribēja saņemt no viņa šo dziedināšanu. Ja? Bet Heroda šī vēlme redzēt Jēzu iespējams, ka ir savādāka. Viņš kā valdnieks, viņš varbūt ar kaut kādām bailēm, un varbūt pat Jēzus zināja, ka viņa sirdī, proti Heroda sirdī, nav šīs vēlmes mainīties, nav šīs vēlmes pieņemt šo Dieva valstību tādu, kādu tu atnesa Jēzus. Pretējā gadījumā, protams, kā tas bija Zahējiem vai šiem citiem cilvēkiem, kas vērsās pie Jēzus, viņi bija gatavi pieņemt tādu Dieva valstību, pieņemt šo Dieva mīlestību, ar kuru Jēzus ir atnācis. Nu, Herods varbūt gluži tam nebija gatavs, un viņš arī grūti pateikt, viņš centās vai necentās, bet mēs zinām to pēdējo tikšanos Herodam ar Jēzu, kad Jēzus tur patiesībā viņam neko neteica. Tas ir citos gadījumos, tad, kad šie cilvēki vai Zahejs vai kāds cits cilvēks, kurš vēlējās redzēt Jēzu, viņš saņēma atbildi no Jēzus, jo viņam tiešām sirds bija tam visam atvērta, bet Heroda sirdī varbūt tas parādīts ir tas pretējais viedoklis, kāpēc adīsti viņš gribēja redzēt Jēzu. Jā, tas ir tā ļoti zīmīgi. Vairākās vietās mums nāk priekšā Herodu vārds jaunajā derībā. Un tu, Kristi, tā interesanti iezīmēji, kā to varēja zināt. Interesanti, ka apustuļu darbos mums ir rakstīts, ka pirmajā draudzē bija arī Heroda nama pārvaldnieka kūzas sieva. Nē, viņa jau bija Jēzus sekotāja rindās, vai ne? Tā tad kaut kādas ziņas noplūda no valdnieka nama. Uz abām pusēm. Jā, uz abām pusēm tas aizgāja. Bet man jau liekas, ka tas bija interesanti, kad šeit Lūkas viņu piemin, ka Jēzus lieta nav kaut kur būdiņu līmenī, nabadzīgo cilvēku līmenī, kur tā sakot, galvenās dzīves plūsums paiet garām, tur kaut kas čabinās kādā stūrī, bet tas nav būtiski, bet ka tas iespaido visu lielo politiku, viss tam nevar paiet garām, tas, tam, ko Jēzus dara. Un man jau šķiet, ka Herodam sirdsapziņa nebija diez cik mierīga. Jo tad, kad viņš Jāni lika nogalināt, viņš pats arī nebija īsti priecīgs par to, ka viņš bija tādās sprukās sev novedis. Un ka tagad, kad viņš dzird par Jēzu, šķiet, ka viņam nāk virsū tās, redz, es domāju, kā nav viss beidzies, bet redz, viņš laikam ir uzcēlies, kas tagad būs. Un nemierīga sirdsapziņa par darbiem, kas pagātnē ir darīti. Man liekas, tas cilvēku dzen lielās mokās. Bet arī ļoti interesanti ir, ka kā tas tiek nolasīts? Nolasīts no mācekļiem. Tātad cilvēki skatījās uz Jēzus mācekļiem, un viņi nolasīja, viņi ir nāk no Jēzus. Herods to dzirdēja, un saistīja to kopā ar visādu vēl lielāku. Ja, tu tādu interesantu vārdu lietu un nolasīja. Jā, nu, teiksim, no, varētu tad sacīt arī, nu, ko nolas no mūsu dzīves, vai ne, kāda mēs esam, vai mēs arī atspoguļam kaut kādas ticības priekšstats cilvēkos, vai ne, ka viņi skatās, kā mēs dzīvojam, un viņi var bez vārdiem pateikt, tas laikam ir kristīgs cilvēks. Jā, bet te Herods redz to, ka par visu, kas notika, tur vairs nav nekas jālasa. Mēs jau lasījām pagājušajā raidījumā un iepriekš par to, ka notika dziedināšanas, ka Jēzus dziedināja, ka tas parādījās fantastiski Dieva gara spēks izpaudās. Tur nebija tikai mācītājs staigā un runā, un tad tauta, nu, labi. Nu, tas tomēr ir saistīts ar mācekļu izpiekšanu kopā. Tā tad tomēr ne tikai tas, ko Jēzus darīja, bet arī tas, ko 12 mācekļi pa diviem izsūtīt sešos punktos, ejot no ciemu uz ciemu, ko viņi darīja. Tas tomēr bija diezgan redzams iespējas. Jā, lūdzu. Herodam ir sena pagātne. 30 gadu apakaļ viņš lika apkaut cilvēkus Betlēme un tās apkārtnē. Mazos bērnus. Un es domāju, viņš to nav aizmirst. Tēvs, viņa tēvs. Viņa tēvs, nu vienalga, bet viņam ir tā lieta tāda, ka viņi to zina, ka tika apkauti. Tātad šī lieta viņiem seko. Un šeit viņi ir nocirtuši Jānim Kristītājam galvu. Un kāpēc tad tēvs lika
nonāvēt šos bērnus, tāpēc, ka baidījās, ka viņa vietā nāks tas jaundzimušais jūda ķēniņš. Un dabīgi cilvēkam, kurš ir pie varas, ne visiem, bet kādai daļai ir bailes, ka viņš varētu šo varu zaudēt. Un rodas jautājums, kas tas tāds? Vai tad tēvam toreiz neizdevās viņu iznīcināt? Kur viņš tāds radās? No kurienes? Un šeit satraukums rodās vēl vairāk, jo, teiksim, Jānis, viņš kristie, vēl viņa mācekļi kristie, bet šeit ir izsūtīti 12 cilvēki, kuri dara tādas pašas lietas, kā viņu vadītājs, mācītājs. Un tas nevar nesatraukt cilvēkus, jo cilvēki, kuri tā darbojās, viņi iegūst lielu autoritāti tautā. Mēs neviena vien redzam to, ka viņi bijās no tautas, jo citādāk, ja viņi aiztiks Jēzu, un šeit Herodam ar to ir jārēķinās, viņš satraucies, un ja nu tiešām tagad manai valdīšanai ir gals, un ar to viss beigsies, viņš meklēja viņu redzēt. Es domāju, ka daudz cilvēku meklēja Jēzu redzēt un atrada un satikās, bet diemžēl līdz krustasišanai Herodam nav laika nekā ar viņu satikties. Šeit ir kaut kas tāds, kur mēs varam dažādi domāt. Kāpēc tā? Vai tas ir satraukums par to, ka manai varai var pienākt beigas? Vai tā ir interese? Vai tiešām Dievs ir vēlējies kaut ko runāt uz mūsu tautu? Jā, es arī domāju, tā ir ļoti interesanta vieta tālāk Lūkas 23. Nodaļā, kur mēs īstenībā dzirdam šī stāsta turpinājumu, kā jau bīskaps Jānis teica, ja, ka mēs lasām 7. Pantā, ka tad, kad viņu aizsūta ja, Pilāts pie Hēroda, tad te ir rakstīti tādi vārdi. Ieraudzījis Jēzu, Hērods ļoti nopriecājās, jo jau labu laiku vēlējās viņu redzēt tādēļ, ka bija dzirdējis par viņu cerēju kā dzīvi no viņa ieraudzīt. Ja? Un tiešām, ja mēs paskatāmies kaut kādā notikuma attīstībā, ja, ka no šīs vietas, kur tikko mācekļi ir izgājuši, faktiski no Jēzus savu darbību sāk, viņš paplašina un tālāk līdz pat, ja krusta, tūlītās būs ja, krusta nāve, tiešām, viņam, ja šis laiks neatradās. Un es domāju, ja priesteris Renārs mazliet ieminējās jā, par to, nu kāds bija šis Hēroda sirds stāvoklis. Un no vienas puses varbūt mēs varam teikt, ja nu, nu viņš īsti negribēja vai viņš sirds bija pilnīgi apcietināta, bet ļoti interesanti, jo Hēroda tēvs, kā jau mēs dzirdējam Hērods, viņš pie Jēzus sūtīja gudros, viņš pats negāja. Viņš teica, aizejiet, izmeklē, atnāciet, pastāstiet, jau viņam jau bija nodoms, kāpēc viņš to. Bet šeit tomēr, nu, kaut kāds tas impuls, man varbūt brāļis kaut ko tur grib redzēt, kaut ko labu tajā cilvēkā, bet man liekas, ka kaut kāds tomēr tas impuls caur Jāni Kristītāju, caur visu to, ko viņš dzirda, kaut kas bija, bet cik ļoti bieži paliek tā, ka mēs šos labos impulsus sevī noslāpējam. Es domāju, Jēzus vēlāk līdzībās teiks par to, ka debes valstība, jā, ir līdzīgi kāz mielestam un tad izsūtīt tā, un ka arī tagad Ziemassvētku tūlīt būs, jā, Kristus piedzimšanas svētki, tā tālāk, ka mēs vienmēr redzam tos milzīgos ļaužu pūļus, nu, kuri tomēr nāk uz baznīcu, un tā nav reāla baznīcas ikdiena, jā, kad ir dievkalpojumi, nu, 3 vai 4 stāvgrūdām pilni, jā, kaut kā tas kaut kāds tas impuls viņos notiek, bet tā cita lieta ir tā, ka tas impuls vienkārši uz brīdi viņš tur parādās, bet tad nāk cits impuls, un tu beigās, ja, to svarīgāko lietu arī tā arī nesaredz, tu viņu palaid garām, un beigās tā kā jau priekšstāvis runās teica, ja es nemaz ar Hērodu vairāk, nu, tur nav vairāk nekāda iespēja. Un šeit es piebildīšu vēl, Hērods gribēja kādu zīmi redzēt. Cilvēki šodien ierodas baznīcā, ne jau tāpēc, lai pieņemtu Jēzu, bet lai atzīmētos, ka viņi nosvinējuši Ziemassvētkus, jeb Kristus dzimšanas svētkus. Un tieši tāpat Hērods. Viņam bija interese, nu varbūt viņš man ar kaut ko labu parādīs, kādu zīmi. Viņam nebija interese par to pieņemt Jēzu kā mesiju, kā glābēju. Bet redzēt, nu ko tad viņš var, varbūt viņš man kaut ko parādīs.
Un tā ir cilvēka, viņš ierodās baznīcā mūsu laikā, nosēž, iet ārā ļoti apmierināts. Mēs bijām visa ģimene dievnamā. Bet kur tad Jēzus palika māc tajā vārdos baznīcā? Silīt, ar šeit silītē. Iekšā nav nekā. Jēzus silītē, kā guļ tā guļ. Kaut kur jau tas ir tiešām sasaucās, kā tu saki, vai ne? Jo cilvēki jau iet uz baznīcu, viņi meklē kaut ko, viņi meklē piepildījumu tam Ziemassvētku brīnumam. Un vai, viņi domā, ka tur nu, tas kaut kā pārnāks, bet līdz ar Hērodu viņi vairāk baidās no cilvēkiem nekā no Dieva. Kaut ar viņiem ierunājās kaut kas sirdī, viņi tomēr nav tik drosmīgi, lai spertu soļus pretī Dievam. Bet tas ir gan, ka Dievs Hērodu uzrunā. Ka Hērods nevar sacīt, es izdzīvoju pasauli cauri un neko par Dievu nezināju. Nē, Dievs viņam tik dūl pieskārās. Jā, nu, jūs jau arī sacījāt un pieminējāt, viņam pat patika klausīties, kad Jānis runāja. Viņš bija ieinteresēts, viņš bija savā veidā atvērts. Un tad, kad viņš bija spiests nocirst galvu Jānim, viņš stipri saskuma par to, bet atkal tā ir mana izvēle. Man var patīk klausīties, un kā tu Kristi sacīja un brāļi piebildē, bet viens solis pietrūkst, nāc pie tās izvēles. Tev tas uzrunā, te ir vārsts, te ir vēsts. Jānis ļoti konkrēti viņam runā. Jā. Un tagad viņam ir jāizdara viens solis, un tomēr viņš kaut kur paliek aizmugurā, un pēc tam tas aiziet traģiskā tālāk atrisinājumā, un kā jau mēs pieminējam un lasīsim Lūkas evaņģēlija noslēgumā, ļoti konkrēti Lūkas piemin, ka Jēzus ar viņu nerunā un neatbild. Vai ne? Jā, man liekas, jā, interesanti, jā, ko tu saki, kad viņš klausījās Jāni Kristītāja ar interesi, un es domāju, vai nav tā arī, ka šodien daudz cilvēku ar interesi klausās? Nu, klausās Kristīgo rādio, ja, klausās, es esmu daudz dzirdējis, klausās svētdienās, ka rāda Dievkalu un tā tālāk, ja, bet tur jau ir tā lieta, kad ar klausīšanos, nu, nepietiek, vai ja. Dzirdēt. Ja, kad, ja tu neesi tiešām gatavs sastapties, un, ja tu, un tā sastapšanās jau tur jau tā problēma ir, jo sastapšanās ir biedējoša, katram viņi ir biedējoši savā veidā, savā ziņā, ja, un tās bailes pēkšņi nostājās kā tāda milzīga siena starp tevi un starp to, ko tu varbūt gribētu, un tu varbūt tiešām, ja, kaut ko tu dzirdi, kaut kas tevi atsaucās, bet tu nobloķē ar tām bailēm, ja, un patiesībā, ja, nu, tu esi sastapies, bet reizē, nu, tu neko neesi, ja, piedzīt. Ausis, kādi tur ir, ja, jūs ausis ir, bet jūs nedzirdat, un acis ir, bet jūs neredzat. Renāri, tu gribi sacīt kaut ko? Jā, tiešām, ka Hēroda gadījumā viņam, var teikt, tika piedāvāts viss. Viņš gan sastapās ar Jāni Kristītāju, dzirdēja daudz par Jēzu, par to, ko viņš sludina iespējams. Un tāpat arī ļoti bieži arī mēs sastopamies ar cilvēkiem, kurš it kā ir atvērts, bet tad, kad viņam noliek priekšā Dieva vārdu, parāda, kā būtu jādzīvo, kā Dievs grib, lai tu dzīvotu. Nu, tad gan viņš vairs tā nav vairs tik interesēts klausīties. Viņš vairāk ir interesēts dzirdēt to, kas viņam patīk. Filozofēt, vai ne? Jā, bet, ka man tur jādara viss tā, kā viņš no manis prasa, tad vairs nē. Un varbūt arī mums garīdznieku kalpojumu arī ļoti bieži cilvēkam mēs cenšamies dot visu. Un it kā liekas, ka viss ir izdarīts, bet nu, viņš neatverās tam, un viņš daudz ko nevar pieņemt no tā, ko prasa Jēzus, no tā, ko prasa Dieva baušļi, jā, līdz galam. Un it kā liekas, ka tur, protams, ka ļoti svarīgi tas, kā viņam tas tiek pasniegts, bet otrs ļoti svarīgs moments ir tas, kāda ir viņa paša atbilde. Jā, vēl mazliet tā pie Hēroda. Tā jau liekas, ka tā ir Hēroda personīgā lieta. Un katrs cilvēks ir par sevi atbildīgs un tā, bet redz, Jēzus to tā nesaskata, un viņš saviem mācekļiem kādreiz saka, sargieties no Hēroda rauga. Tas nozīmē no viņa iespaida, un tā varētu tā domāt, nu, bet kas tas ir par iespaidu, no kā Jēzus brīdina no Hēroda, ka Jēzus pats ar nemeklēja vizīti pie Hērodu, kaut arī zināja, ka Hērods grib viņu tikt, bet tur bija jānāk tā iniciatīvai no Hērodas puses. Bet tas, varbūt tas rauks ir kaut kas tāds, ka taisnība nav godā, bet taisno met cietumā. Ka vairāk klausa bezdievīgo padomam, nekā meklē padomu pie Dieva.
ka vairāk baidās no cilvēkiem, nekā baidās no Dieva sprieduma. Ka vairāk vadās no sajūtām un iekārēm, nekā no loģikas un savu uzdevumu pildīšanas. Jā, bet te šo rakstu, rakstvietu lasot, ziniet, man ir jādomā, atstāsim tagad Hērodu, atstāsim cilvēks, atstāsim to visu. Tas ir viss pareizi, brāļi, ko jūs sacījāt, un tas piekrīt, jā. Un, bet man liekas, ka vairāk mums ir jādomā par pašu būtisko. Un tas būtiskais ir, šeit sastopās divas pasaules, Dieva pasaule ar darbiem un Sātana pasaule ar saviem darbiem. Un te ir redz, kur Hēroda laikā, kāpēc pēkšņi par visu, kas notika, viņš dzirdēja, viņš bija satraucies, viņš pat bija nobijies. Jā, pilnīgi piekrīt jums, tāpēc, ka jau viņš jau bija darījis baisas darbs. Bet kas tad radīja to satraukumu? Tikai tāpēc, ka Dieva bērni gāja un darīja. Tāpēc, ka Dieva svētā gara spēks izpaudās. Es ļoti labi atceros vienu situāciju. Savā veidā līdzīgi. Es kā māceklis braucu ar savu grupu, vārds, Ziemassvētkos uz saldu. Tajā laikā bija ļoti drosmīgs mācītājs, luteraņu mācītājs, Jānis Vanaks, tātad ja viņš ir arhibīskaps. Viņš atļāva luteraņu baznīcā mums spēlēt Ziemassvētku koncertu. Luteraņu baznīca saldu bija stāvgrūdām pilna, pārpa tūkstots, un tāpat laikā bija mobilizēta visa milicija saldu. Ap to, kas notika. Ļoti interesanti. Pēc daudziem gadiem šeit Kristīgajā radio es satiku vienu vīru, kurš tajā laikā strādāja čekā. Slavu Dievam, viņš šobrīd ir atgriezies. Slavu Dievam, viņš šodien ir es ticu ar Dievu. Bet viņš ir kā liecinieks. Un es viņam jautāju, tas bija fakts, ka visur, kur mēs braucām ar koncertiem, tur jūs sakojat līdz. Viņš saka, absolūti visur. Kāpēc? Ko tad es piedod man ar dziesmiņu? Dievam par godu, Jēzum par godu? Bailes. Un te ir bailes iedzen Sātanam. Bailes iedzen, kad tiks atpestīts dvēseles, kā mēs te iepriekš lasījām. Kāpēc tika izsūtīts? Lai dziedinātu, lai pasludinātu prieka evaņģēliju, par ko mēs pagājušajā reiz runājām. Prieka evaņģēlijas sastapšanās ar Kristu vienmēr ir dziedināšana. Vispirms garīgi, pēc tam arī fiziski. Tas tā notiek. Slava Dievam! Un te man ir tas jautājums, kāpēc man par to vairāk ir jādomā. Šodien, kāpēc Hērods, es tā teikšu pēdiņās, tamierīgi vēl iedod baznīcai naudu. Paņem uzliec jumtiņu. Būs kārtībā viss. Vēl iedod baznīcai kādam gājienam, jeb kādai svētvietai, naudiņu. Droši uz priekšu, dariet tikai to. Kas tad? Hērods ir kļūst tik ļoti ticīgs? Jeb kaut kas ir jāpārdomā, kas ir mums, Dievu bērnu, starpā varbūt kaut kas nav kārtībā. Ka Hērods mierīgi, es esmu ar jums kopā. Sēžu visos, uz visām platformām, kur vien ir iespējams, un viss ir kārtībā. Man nav nekādu baiļu. Vai par to mums nav jādomā? Jā, nu man liekas, ka visi režīmi, kas ir bijuši ideoloģiski, ja, vardarbīgi, cilvēku pazemojoši režīmi, visi ir vajājuši kristiešus, kristīgo ticību. Ja. Jo redzi, Dieva vārds un dievišķā patiesība, viņa izgaismo ļaunumu. Viņa neļauj, ja,
vienalga, cik tā ideoloģija, ja arī cilvēku ausīs un tā tālāk acīs ar varu iespiest deformētās apziņās sevi slavina vai izskatās skaisti, ja, Dievs jau atmasko. Ja, Dievs atmasko, Dieva vārds atmasko, ja, ticīga, dziļa cilvēka dzīve atmasko. Un tādēļ arī, nu, kristīgā ticība arī šodien, ja, viņa tiek vajāta no visiem šiem te režīmiem, ja. Cita lieta, protams, ka režīmiem ir dažādas formas, un arī demokrātija ir viena no režīmu dažādām formām, kur mēs it kā iemācamies pēdiņās tolerēt, ja, viens otru uzskats tā, ja mēs to tā proklamējam, ka tas tā ir, kaut gan patiesībā visdrīzāk, ka tas tā nav, vai ne? Bet es domāju, tas vienmēr tā ir bijis, ja, ka vienmēr režīmi, ja, ir nogalinājuši un vajājuši ticīgus, kristīgi ticīgus cilvēkus. Šodien notiek tas pats, tikai nenogalina fiziski, nogalina garīgi. Jo režīmiem ir bailes no kristietības kā tādas, viņam ir bailes. Līdz ar to ir ļoti svarīgi spēku, kuru viņi sajūt, ka tas ir lielāks un stiprāks par mums, viņiem vajag viņus dabūt savā pusē. Tāpēc sēžam kopā, tāpēc cenšamies iesaistīt baznīcu savās darbībās, lai viņi atbalsta, pamēģiniet kaut ko sacīt pretēji, uzskatiem. Pamēģiniet lasīt no Bībeles, piemēram, tai pašā Zviedrijā nolasiet, kad homoseksuālisms ir grēks, un par to nonāks ar lejus, nonāks ar tiesā. Cietumā. Ja nu jūs tiesnes gadienu neattaisnos, mēģiniet to darīt dažādos štatos Amerikā. Tas nozīmē, ka kristietība nepaklausa režīmam, viņa ir kaitīga. Cik labi, ka viņi to dara. Tas ir, te tas es runāju tas, tieši par jā. To, ka vai nav jau pārāk paklausīga kļuvusi, pārāk iemidzināta. Un tagad skatieties nākošo. Piemēram, Herods zināja, divas, tas ir sešas grupas, cilvēki plus Jēzus staigā, dziedina slimos, cilvēku dzīves mainās. Tas notika Jēzus laikā, caķēja dzīve mainījās. Tātad mainās. Vai tas ir slikti, tas ir ļoti labi, bet tas neapmierina. Kāpēc? Tāpēc, ka jūt, ka šeit ir lielāka, spēcīgāka vara. Mūsu laikos, padomu laikā, ja precīzāk sakot, bija ļoti liels uztraukums, ja dzirdēja, ka kāds cilvēks saņems dziedināšanu, kāda sieviete, kurai bija salausts gūžu kauls, uzbraucot mašīnai viņu slimnīcā, kāds vecmīrs aizgāja lūgt Dievu, un lūdza Dievu, un Dievs viņu dziedināja. Viņai aizliedza kategoriski pateikt, ka Dievs viņu dziedinājis. Vajadzēja teikt, šim vīram jādod iespēju, viņam jādod kabinets ir slimnīca, lai viņš lūdz par cilvēkiem, kā šo laiku to dod gaišreģiem un burviem. Nē, tieši tas jautājums ir svarīgais, tas režīmi un valdībās apzinās, ka kristietība ir spēks. Bet te ir tas, tieši tas, ko es arī domāju, ka tā ir jānotiek, ka ja Dieva spēks izpaužās, tad pretējai mītnei vienalga valstī jeb spēkam ir jādreb un jātrīc. Fakts jeb nē. Bet cilvēks, viņš grib būt valdītājs. Paši pirmie divi pārīts viens, ēdens dārzā. Ko viņi, kāpēc viņi ēd no augļa? Tāpēc, ka jūs būsiet kā dievi. Šodien šī paša tendence ir cilvēka, un cilvēks cenšas būt kā dievs. Cilvēks cenšas rīkot, un ja būtu tas iespējams, viņi vēlētos arī dievu rīkot. Un šodien viss tiek tendēts uz to, lai kristietību kā tādu pakļautu valsts varām. Es nerunāju par Latviju, tikai es runāju visā pasaulē tendence pakļaut valsts varām kristietību. Kāpēc? Tāpēc, ka apzinās, ka ir milzīgas masas kristiešu un baidās, vai mācītāji, priesteri viņus neietekmē
pretēja valsts varai. Kaut gan Bībele tā nerunā, ka būtu jāietekmē pretēja valsts varai. Jā, jā. Nav, es nerunāju par to, ka būtu jādara kaut kas pret valstiem, pret likumiem. Absolūti nē. Bet es runāju par Dieva spēku, kam ir jāizpaužās caur lieciniekiem, caur mācītājiem, priestariem, caur draudzi. Tas ir tas, kas... Un tad, ja tas izpaužās... Es atceros, pie katoļiem vien brīdi bija, kā jāizmirs, tā harizmatiskā kustība palīdzēt. Efat, jā. Satraukums bija. Satraukums bija. Pēkšņi, kas uz turien iet, tik daudz sanāk kopā. Un tad nu, man ir jautājums, tu varbūt labāk, Renārs, zini. Kāpēc viņš tika apslāpēts, ja viņš apslāpa pats, ja es nezinu kāpēc, bet tur brīnišķīgas lietas notika. Jā, tās brīnišķīgās lietas viņas notika un patiesībā viņas arī turpinās. Protams, ka laiki mainās un katram, varbūt katrai kustībai, katram cilvēkam arī ticības dzīve ir kaut kā viņam ir brīdis, kad viņam ir šis pacēlums, viņam tāds ļoti labi notiek, bet tik pa laikam viņš arī piedzīvo kādu krīzi, kādu pārbaudījumu, un nu, tas arī tāds pieder pie ticības dzīves, ka cilvēks nu, nevar viņam visu laiku labi iet vai nevar visu laiku viņam slikti iet, tāpēc viņš arī piedzīvo, un, joprojām šī kustība efata viņa ir, Viņi katru nedēļu viņi tiekas, un arī joprojām ir šīs lietas, ka cilvēki lūdzas. Tur arī notiek šīs brīnišķīgās lietas, arī caur efot vēl arī šodien cilvēki atgriežas. Slaudējām, tu gribas atcīt lūdzu. Ja, nu, redzi, ka kristīgā ticībā jau ir divas ļoti, ļoti atšķirīgas un tomēr vienotas kopā tādas aktualitātes. Tā viena ir tā statiskā, drošā, nemainīgā, tradicionālā, ko mēs mantojam no tēviem un nesam tālāk, un kas ir vērtības, kuras ir nemainīgas, nekļūdīgas, Dievu vārdā apstiprinātas, un tur nekā jauna nav. Un mēs tās izdzīvojam, un tā ir gaisma pasaulē un sāls tautai, un otra tikpat svarīga daļa ir tas jaunais dzīvais Dieva gara pieskārieni, mudinājumi, rīcības katrā situācijā, kā tas notiek. Un šķiet, ka tā normālā kristietība ir tur, kur abi šie ir līdzsvarā, kur neiegrimst ne tajā, ka nekas nemainās, ne arī neaizraujās, ka visu laiku kaut kas mainās. Tas, kas vakar bija, tas ir vecs, tas vairs nedarbojas, tagad ir pilnīgi jauns. Tie ir kā vēdzīti tukši mākoņi, Pāvils saka. Bet tajās abās patiesībās kopā stāvot, šķiet, tā ir tā kristietības būtība. Jēzus nāca un nes kaut ko jaunu, tai pašā laikā viņš visu laiku atbalsoja savu rīcību rakstos, vecajā derībā, tajā, kas bija Izraela tautai līdz viņam nāca. Un šķiet, ka ja notur to līdzsvaru, tad ticīgs cilvēks un Dieva draudz un baznīca ir savā vietā šai samaitātajā pasaulē. Jā, jā man, nu, es domāju, tā problēma arī pastāv, jo arī tieši tā, kā Edgars teica, kad arī mums baznīcā, diemžēl, ik pa laikam mēs saskaramies ar to, ka cilvēki piedzīvo savā garīgajā ceļā kādas milzīgas izmaiņas un pārmaiņas, ja, un viņš nāk ar to un grib dalīties, ja, un kaut kā, nu, tas traucē, ja, tas pēkšņi traucē kaut kādām ja, lietām, izpratnēm, kārtībām, kādas viņas ir bijušas, un ir tāda skaista anekdota, ja, tāda pus anekdota, pus patiesa stāsts par to, kā jauna sieviete atgriezusies un piedzīvojas ja, savu dzīvi, nodevas Jēzum, viņa tagad domā, nu man jāiet, jāatrod kādu draudzi, kur man pie dzīves vietu viņa ieiet tagad draudzē un dievkalpojam laikā un viss tāds pieklājīgs un kā jau tāds tradicionāls dievkalpojums un mācītājs saks uzrunu un viņi ir ļoti uzrunāti un viņi ik pa laikam alleluja, jā, tā pa visu baznīcu un alleluja un tagad mācītājs beidz to sprediķi un pienāk permindērs vecs vīrs un viņš saka pie mums tā kundzīt baznīcā neviens nedara. Viņš saka, bet kā, nu es esmu pat tās atgriezis, es pieņēmus Jēzus, es tik sajūsmināti ja, par mācītāju sprediķi, un es esmu tikko atgriezusies, un spermindies paskatās, viņš saka, jā, bet jūs to neizdarījāt pie mums.
Savā veidā šī anekdote ļoti labi apliecinies, kur arī viena no varām, kas grib pastāvēt, un kas savā veidā kaut kur baidās. Labi, brāļi, paldies jums, lasīsim tālāk. 10. pāns apustuļu pārnākuši izstāstīja Jēzum, cik lielas lietas tie bija darījuši. Tas ir fantasi, ja tās visas lietas būtu aprakstītas. Un viņš tos ņēma pie sevis un aizgāja savu rūpu uz kādu pilsētu vārdā Betsaida. Bet ļaudis to izzinājuši, sekoja viņam, un viņš tos pieņēma, runāja uz viņiem par Dievu valstību un darīja veselus tos, kam vajadzēja dziedināšanas. Bet diena sāka iet uz beigām, un tie 12 piegāja pie Jēzus un viņam sacīja, atlaid ļaudis, lai tie izklīstu pa apkārtējiem ciemiem un mājām, uzmeklētu naktsmājas un pārtiku, jo mēs šeit esam tukšā vietā. Bet Jēzus tiem sacīja, dodiet jūs viņiem ēst. Bet tie sacīja, mums nav vairāk kā 5 maizes un 2 zivis, vai lai mēs aizējam pirkt barību visam šim ļaužu pulkam, jo tur bija ap 5000 vīru. Bet Jēzus teica saviem mācekļiem, lieciet viņiem apsēsties pūciņos pa 50. Un tie tā darīja, un visus apsēdināja. Bet viņš paņēmis tās 5 maizes un 2 zivis, skatījās uz debesīm, svētīja tās un pārlauza, un deva mācekļiem, lai tie tās celtu ļaudīm priekšā. Un viņi ēda, un visi paēda. Un viņi pielasīja ar pāri palikušām druskām 12 grozus. Man patīk. Ko nespēc šīs ziņas Herods savā pilī? Nu, domāja. Opā. Te jau ne tikai kā izsūta un tur pa mājām kaut ko tā runā un dziedina un tā, bet nu jau ir 5000 vīri tikai kopā, plus vēl sievas, un tur, cik tur cits rēķina, kad ir vismaz kā 12000 cilvēki. Un, nu, patiešām ir fiksi jādabū Jēzu nost. Lūdzu, jā. Jā, ļoti interesants notikums un brīnumdarbs. Aprakstīts visos 4 evaņģēlijos, tā kā tas nav apšaubāms. Un tajā pašā laikā man šķiet starp visiem Jēzus brīnumdarbiem, šis varētu būt nevajadzīgais brīnumdarbs. Kāpēc viņš bija vajadzīgs? Jo, ja cilvēks ir slims, tas ir skaidrs, viss viņa dzīvi paralizēta, viņu vajag dziedināt. Šeit vien nepilnu dienu nav ēduši, vai no tā kāds ir nomirs, viņi var gavēt dienu, 3 dienas, tā taču nav nekādu vainu, vai ne? Un kāpēc Jēzus? Pie tam arī visi tie, kas ļoti tiecās pēc brīnumiem un zīmēm, viņi nekad nav tiekušies pavairot maizi. Bet brīnumdarbs ir. Un tad tas jautājums ir, kāpēc gan Jēzus šo brīnumdarbu darīja? Un es nezinu, ko brāļi domā, bet man šķiet, ka Jēzus gribēja parādīt, ikdienas dzīve ir svarīga. Nav tikai tā, ka nevajag neko darīt, vajag tikai par Dievu domāt, tikai lūgt Dievu, tikai lasīt Bībeli, tikai tā. Ja dienišķā maize arī svarīga. Tas, ko jūs ēdat, kur jūs dzīvojat, ko jūs strādājat, kas ir jūsu ikdiena, kas ietver jūsu dzīvi visā tajā, kas ir dzīve no piedzimšanas līdz aiziešanai godībā. Viss tas ir ļoti svarīgs, laikam nepavēlti, tāpēc ar viņš lika to lūkšanu iekšā svētajā lūkšanā mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Pēc tādām lielām kategorijām, kā Dieva valstības nākšana, Dieva prāta piepildījums, uzreiz pēkšņi dienišķā maize. Bet tev neliekas, ka viņš runā uz tevi? Protams, arī uz mani. Un? Protams, par to, ka tev šodien ir jādod ēst. Man šodien ir jādod ēst. Nevis, gan jau tas viss jau tā nokārtosies. Es, kur Jēzus ļoti konkrēti.
Redz, ka, ja mēs abi stāvam tur viņam blakām. Jā, bet es tieši domāju par to, ka tieši ne tikai tas, ka garīgas lietas un garīgi tas ir ļoti svarīgi, bet arī tas, ka, kā Jēzus saka, tu var mīlēt brāli, neredz, ka viņam savs, viņš nav paēdis. Bet ne? Faktiski jau šeit Jēzus parāda principu, kādā veidā man, tev kā mācītājiem, mums visiem, kas kalpojam, kā ir jāstrādā. Tas ir tas, kur viņš parāda schēmu. Nevis taisīt biznesa pusdienas un pēc tam zem šķīvīšu pabāst apakšā konvertiņu vakariņās, lai savāc ziedojumu. Tas ir menedžments. Tas ir pēc pasaules principiem. Nē, nu nevar jaukt kopā dažādas lietas. Pagaidi, es nejauc kopā, es runāju to, ko šodien dara ticīgie. Jā, nu, bet... Tā, paņēmuši pasaules menedžmentu un uz priekšu. Kas tas pa variantu? Ne. Redz, kur Jēzus parāda principu. Ne, nu, nu jā, es domāju, ka katrai lietai ir savu vietu. Jā. Jā, un katrai vietai pat tiešām ir savu vietu, bet ne draudzē, ne kalpotājiem, ne mācītājiem. Tur gan tas mums jāatcerās. Lūdzu. Jā, nu, ļoti interesants un paldies, tu sacīji, nevajadzīgais brīnums. Cilvēki jau būtu izturējuši un aizgājuši mājās un gan jau kaut ko ledusskapīti atraduši un uzēduši arī vakariņās. Bet es domāju, tas pirmais ir mācekļiem vajadzēja to brīnumu. Un vēl viens mesiāniskais apstiprinājums. Ar ko tad Dieva valstība pasludinājumos ir? Ar mīlestību. Mesijas sniedz mīlestību. Visi tiek apsēdināti pie galdiem paēdināti. Skaties, labi, te arī menedžments pa 50, lai tur neskraidu un lai visiem iznāk. Vēl viena lieta, viņš pateicās, vai ne par to maizi arī dāvanu. Un es domāju arī priekš manis, tu teici domāt, ar Edgaru runā, es domāju, kas tur ir īstenībā. Tā ir arī sava veida tāda garīga mācība, ka ko tad es varu cilvēkiem īsti iedot? Mm-hmm. Piecas maizes, tur pāris zivis, nu kas tas ir? Bet tad, kad to ieliek Jēzus rokās, tieši un tad, tā. Kad viņš dod, tad visiem pietiek. Un tas droši vien ir tas, kas man kā mācītājam un arī ir vajadzīgs nevis iet, un tagad es nu dod, un tu nepietik, bet caur Jēzu iet šīta lieta. Un skaties, katram māceklēm vēl sanāca pa grozam tur, ko salasīt, 12 viņi bija, un viņiem bija vēl ko nest mājās. Jā, nu interesanti, es tagad lasu šo rakstuvietu un klausos, ko brāļi runā, mums pašlaik notiek draudzē zupas virtuli, kur mēs katru ceturtdienu paēdinām 250 Labi, cilvēkus. Un, protams, no vienas puses tas jau būtu ļoti īpaši, ja mēs varētu... Nebaidies, ka pie šī raidījuma būs 400? Nu, bet es nevaru baidīties, te man kungs saka, ka viņš viss pabaros. Bet, jā, nu, mēs jau tiešām ļoti, ļoti gribētu, ka mēs varētu līdzīgi kā Jēzus paņemt to maizi un pacelt un pateikties pārlaust un izdalīt, jā, un bet, interesanti. Bet, Kristi, tavā dzīvē tas nav bijis? Nē, es vienkārši domāju par to, ka Jēzus mūs sūta dziedināt un pasludināt debes valstī, bet viņš nekur nav minējis, kad viņš sūta mums paēdināt, jā. Bet kaut kādā veidā tas jau, ko arī Edgars teica, ka šis viens bez otra viņš neiet līdzās. Un te pašā laikā mēs lasam Jēzus gavēju un Sātans viņu kārdināja pārvērt par maizi. Nē. Tad mācekļi mēs redzam, viņi taču bija izsalkuši. Nu, Jēzus varēja paņemt vienu šito te to vārpiņu saberzēt, jā, un tur ir kukulīts pār... Nu, tā. Tā kā, man liekas, ka tur ir kaut kāda arī tā zīmes noteiktā vieta un laiks, kad viņš to zīmi rāda. Mēs saprotam, ka tā nebija vienīgā reize, ja tur, protams, strīdā par to, jā, ka bija vismaz divas reizes, ja. Bet es domāju, ka šodien tas, jau ko mēs runājām, nu, mūsu zupas virtuve arī nevar pastāvēt bez draudzes locekļu ziedojumiem. Ja, protams, mēs arī rakstam uz dažādiem fondiem un tā tālāk, bet lielā veidā, ja, man liekas, ka tas, ka tu to uztver kā uzdevumu un tev Dievs tiešām pavērtās iespējas paēdināt cilvēkus. Ja? Un cilvēki ziedo, zupas virtuve viens no tiem projektiem, kad tiešām cilvēki ziedoja, var atrast arī dažādus projektus un cita lieta ir uzņemties šo
atbildību, ja, lai tas, nu, lai tas realizējās. Ja, jo tas nav tā tikai paņem iesmeli katliņā un iedod. Ja, tas ir iaicini iekšā, satiecies ar cilvēkiem. Ja, un viņi tur piedzīvo tad kaut ko vairāk nekā tikai šķīvi zups vai kafiju vai kaut ko tam Tas ir tieši tas, ko es domāju. Tad, kad jūs sākāt šo zups virtuvi, jūs noteikti nedomājāt, kādas summas jums būs vajadzīgas. Nu, ja mēs sākām, mums jau tā summa bija daudz mazāka, bet tad tu vienkārši sāc ar to, kas tev ir. Slavu jā, un tad, kad tu sāc ar to, kas tev ir, tiešām tā kā šajā līdzībā, tev ir tie pieci, ja tu sāc, un tad tu lēnām jūti, ka nāk, nu, ka tie resursi parādās, ka cilvēki redz, un cilvēki grib to darīt, un visādā veidā tev tiek iedots klāt un klāt un klāt, un beigās tas ir daudz vairāk. Jā, jā lūdzu, Jāni. Jā, nu, interesanti, kad varēja jau palaist mājās un teikt, ejiet un ēdiet. Un to jau mācekļi gribēja, viņi jau no sākuma tādu variantu bet es šeit redzu vēl kādu lietu. Šī līdzība, jeb šī līdzība, šis notikums, viņa mums sniedz tādu labu mācību, to, ko jau šeit mēs dzirdējam. Bieži vien mēs sakam, man jau nekā nav. Man nav ar ko dalīties, man tādi, man nav, man trūkst. Un, ja redz, būtu viņam ir vairāk, un viņš var labāk pateikt un izstāstīt. Un mēs līdz ar to sakam tā, jālaiž cilvēki mājās, ja mums nav ko dot. Jēzus saka, dodiet jūs viņiem ēst. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka ar to mazumu, ar to mazo garīgo barību, es gribu iet uz šo jautājumu, garīgo barību, kas tev ir liekas maz un nepietiekoši, dalies ar to pašu, bet pirms tam nodot to Jēzus rokās. Saki, Dievs, te ir mana mute, man vairāk nekā nav. Dievs, te es esmu. Es kaut ko zinu no tava vārda, Dievs, bet tu vari to dot tā, ka tas cilvēkam palīdz, ka tas cilvēks stiprina. Un tad šis te piemērs, kur mēs lasām par šo maizi, tas ļoti mūs var stiprināt, iedrošināt. Tev ir maz. Tev ir maz spēka, kā rakstīts kāda no atklāsums grāmatas nodaļām, bet tas nekas, ka tev maz spēka, ej, dari, nodotu Jēzus rokās. Problēma cilvēkiem ir tā, ka viņi skaita to, kas mums ir 5 maizes un 2 zivis, man nekā nav. Mēs neko nevaram, tur vajag kādu lielāku, spēcīgāku, bet Dievs saka, ej, tu ar to, kas tev ir, baro tu šodien garīgi cilvēkus ar to, un es to svētīšu. Ja man atvainojiet, ka es teikšu šo piemēru, bet man viņš vienkārši ir jāsaka, ja, jo ziniet, ka mēs gatavojamies uzņemt, jau ir pieteikušies 11,500 cilvēku jauniešu iebraukt. Ja. Mēs jau vairākus mēnešus aicinām cilvēkiem kļūt par viesģimenēm, ja, kur vajag tikai visminimālāko lietu. Ja. Šobrīd ir pieteikušās 650 ģimenes. Mums ir jāuzņem 11,500 cilvēku apmēram, ja? Šobrīd ir pieteikušās tikai 650 ģimenes. Cik mums ir kristieši? Cik mums viņi ir? Ja? Un man liekas, pār tajā, pa miljonu. No, pār pa miljonu. Es ceru, ja? Bet paskatieties, mīļie brāļi, nu, kas tas ir, ka mēs arī mēs varam runāt, ka mums ir jābūt garīgi, mums jābūt ir ticīgi, mums jābūt ir šitādiem, tādiem, tādiem. Bet reāli, tad, kad tevi aicina, nu, izdara, nu, elementāru lietiņu, nu, esi viesmīlīgs, nu, 3-4 dienām tu tiešām nevar atvēlēt, ja, uzņemt vienu jaunieti no cits, vēl iepazīties, parādīt sirsnību, parādīt mīlestību. Mīļie draugi, tas ir vēl nu, man liekas, izaicinošāk, ja, nekā... Cik šodien no, iebraucēji paliek vēl uz ielas? Mēs gribētu visus uzņemt mājās, ja tas nozīmē, ka nu, paliek vismaz 10,500 uz ielas. Ja. Ja. Un Jēzus saka šajā brīdī, ejiet un uzņemiet. Mm. Un mēs sakam, nē, mēs nevaram, mums nē, tā tikai... nav tā baznīca, tie nav tie ticīgie, ko mēs vispār var viņiem zināt, kas tie par jauniešiem. Ja. Mēs tagad ielaidīsim sāsimies, nu, beidziet, mīļie, tas ir bēdīgi, ja man ir bēdīgi visā šajā procesā būt tieši tādēļ, ja, ka tu redzi, nu, ka mēs tik daudz varam runāt, bet izdarīt mēs nevaram nekā. Ja. Jā, lūdzu, Renāta.
Jā, par šo rakstu vietu, jā, paldies Kristam par šo, par šiem vārdiem, par šiem tezē, ka tas arī ir tas, kas varbūt tiešām varbūt liekas, nu, ko es tur uzņemšu, bet, bet Dievs tiešām var to svētīt. Es arī dzirdēju no viena kolēģa, no brāļa priestara, kurš savā draudzē aizvadītajā svētdienā bija tā dedzīgi sludinājis par to, un tad tur, pie izejas ar cilvēkiem runājuši arī paši priestari, un tad pie viņa viena kundze pienākusi, gan tas priestaris, viņš māk to tā izstāstīt, ka tur knapi kājās turēdamās, bet teikusi, man tur viens izlāžamais dīvāns ir, man tur vēl kaut kas ir, es divus varu paņemt, droši rakstiet, jā. Jā, lūk ar to mazumu, un šeit arī tiem mācekļiem nekā daudz nebija ar ko pabarot, bet Dievs svētīja. Un, kā arī šeit jau tika pieminēts par to, ka arī mēs kā mācekļi arī esam garīdznieki, esam aicināti sludināt, dot šo garīgo barību, un nu, pašiem mums no sevis nekā nav. Un mums ir tikai no Dieva jāsaņem, jo šeit ir skaisti pateikts, ka Jēzus lauza maizi, deva mācekļiem, lai tie tās celtu ļaudīm priekšā, ka priekš šī deva mācekļiem mācekļi deva tālāk, jo viņi no Jēzus saņēma. Tas arī tiešām mums tāds... Tāds spēcīgs, tas ir tas mūsu stiprinājums, no kā ir arī visa tā mūsu kalpošana, kā mēs dodam šo garīgo maizi tālāk. Jā, un es domāju, interesanti, ka Jēzus taču neradīja maizi savās rokās. Mēs to nelasām. Ja viņš paņēma reālu maizi, ko cilvēki bija sastrādājuši, ko cilvēki bija uzcepuši. Tātad tas bija cilvēku darbs un pūles, ja, ko Dievs svētī. Jā, bet, jā, tas, jā. Un vēl viena lieta, man liekas, zini, kā mēs vienmēr mēs gribam, nu, piemēram, arī tādā lielā pasākumā. Mēs sakam, ok, mēs varam taisīt, ja mums ir šitik resursi un tā tālāk, un ja jums nav, netaisiet. Bet tā nav nekāda debesu tēva, ja, uzticēšanās, ja mēs ejam ar saviem resursiem, ja, kur mēs katru kapeiku esam aprēķinājuši. Tas Dievs, un es ticu, un es tiešām ticu, ka šis pasākums notiks, un es tiešām ticu, ka mēs varam to uzņemt, tikai mums ir jāierauga, mīļie draugi, ka evaņģēlijs nav tikai, ko mēs lasam. Evaņģēlijs ir tas, ko mēs izdzīvojam. Tas ir tas, par ko cilvēki rakstīs pēc gada, pēc desmit gadiem, kā mēs esam to izdzīvojuši, esam vai neesam, ja. Pēc tam ir brīnišķīgi, es tā varu iedomāties mācekļus, kāda sajūta tev iet un tu dod un dod un dod un dod. Un tavās rokās tas, tu redzi to svētību, nevis tavs kaut kāds burvestības darbs, nevis tavs kaut kāds sastrādātais darbs, kas arī ir labi, ko tu esi atnesis tam kungam pa godu nolic. Bet nē, ka tas kungs parāda caur tevi šo brīnišķīgo svētības brīnumu. Un te ir tas, tu saci, jā, tas kungs, kungu rokās pavairojās. Tad, kad mēs paceļam savu problēmu, jeb savu vajadzību, jeb savu izmisumu brīžiem tam kungam uz savām rokām pretī. Un lūdzam, kungs, mēs tavā vārdā to mazumiņu svētījam. Brāļi, es esmu fiziski to darījis. Pacēlis uz savām rokām rēķinus, kas ir pār pa 10 000. Man viņu nav. Un kungs, tu lūdzu samaksā. Es lūdzu tev. Un tas viss notiek. Un tu, tev nav nekā, vispār nekā. Šeit tev ir 5 zivis, tev ir viena gulta, tev ir viena istaba, jeb tev ir viena auga. Nu tad te laikam ir tas, ka jānāk ir vispirms tā kunga priekšā un kungs dod man drosmi. Te jau arī izpaužās ticība, ja es paņem to vienu glāzi ūdens, un es zinu, tagad 5 000 vajag padzirdīt, nu nereāli, mīļie draugi. Bet ja es viņu paceļu tā kunga priekšā, tad tas kungs ir tālāk, es pat gribu teikt, atbildīgs, un nevis atbildīgs, bet viņš ar lielāko prieku grib parādīt savu spēku. Tas, kas ir vajadzīgs šodien, tas, kas ir vajadzīgs šodien, o ko mēs runājam raidījumu pirmajā daļā, kas izbiedē sātanu darbu un visu sātanu teritoriju un visu. Paldies, brāļi, jums laiks ir aizsteidzies, lai Dievs bagātīgi svētī. Cienījamie radioklausītāji, lai Dievs jūs bagātīgi svētī un būsim drosmīgi, esiet drosmīgi, es vēlos sacīt. Un bailīgie ir rakstīts, neiemantos debesu valstību. Un šeit vienalga kādā
jomā, esiet drosmīgi ar to kungu, nevis uz pašu savu kaut kādu drosmas izpausmi, bet drosmīgi ar to kungu. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī šajā advents laikā, tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu!